Lai gan vidēja tarifu kāpums nav bijis liels, un tas arī bija panākts vienojoties par mazāku tarifu kāpumu, nekā uzņēmums bija sākotnēji iecerējis, mājsaimniecībām šo pozīciju sadārdzinājums dažviet ir pat vairākas reizes. Vai un kā iespējams mazināt rēķinus, atsakoties no iespējams liekas jaudas, uz interviju esam aicinājuši sadales tīkla valdes priekšsēdētāju Sandu Jansonu. Labrīt! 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 Mēs vēlētos sākt tiešām ar vētru, negaisu, ar aktualitāti, kas ietekmē ļoti daudzus Latvijā, protams, arī no elektropiegādes, elektroapgādes viedokļu. Vai sadales tīklam ir izdevies tikt galā ar visiem postījumu radītajiem atslēgumiem? Nu, ar visiem, diemžēl, vēl neesam tikuši galā, cīnamies. Šī vētra bija varbūt zīmīga to, ka bija ļoti daudz arī bojām, ne tikai pie mums, bet arī priekš pie augstsprieguma tīkliem, arī lielās līnijas tika bojātas. Līdzīga situācija arī pie mūsu kaimiņiem. Uz doto brīdi mēs esam novērsuši vairāk kā 550 bojājumus. Kaut kur ap 100 mēs zinām, ka mums vēl stāv rindā. Igauņiem lietuviešiem jau apmēram līdzīga situācija. Lietuvā no rīta bija ap 2000 klientiem vēl bez elektroenerģijas un Igaunijā 1500. Šodienas laikā viss ir jāizdara. Šodien viss jāizdara. Sakiet, lūdzu, vai papildu ieņēmumu no maksu pieauguma arī varētu palīdzēt kā ātrāk, efektīvāk salabot tikt galā šādās ārkārtas situācijās? Noteikti, jo labāka infrastruktūra, jo vairāk mēs esam zem zemes, jo mazāk laikapstākļi mūsu tīklus iespaido. Bet vēl viena lieta, ko es gribētu atzīmēt arī, ka ar šo bojājumu novēršanu aicināts tomēr sabiedrība būtu sapratni, jo ziņās izskanējušais cilvēks, kas cieta, ja, bija mūsu darbinieks, kas pildīja savas dienas pienākumus. Un lielā vēja gadījumā uzkrīt viņam koks. Tāpēc mēs arī novēršot šīs sekas, mums tomēr jādomā arī par cilvēku dzīvībām. Jā, nu skaidrs, ka šis tiešām arī bīstams darbs. Bet lielā aktualitāte rēķini, daudz cilvēku šobrīd arī ir saņēmuši jaunos rēķinus. Sakiet, lūdzu, jums pašām kādas ir izmaiņas rēķinā jūs mājā? Nē, nu es neatšķiros neko no visiem pārējiem, jā. Izmaiņas ir, bet cik lielas, ja nav noslēpums? Sumāri. Nu 20 eiro. Plusā. Jā, bet es varbūt to tarifu stāstu sāktu ar lietu to, ka, nu, kā jau izskanējis, kopš 2016. Gada mēs neesam cēluši tarifus tieši pretējiem mazinājuši. Pēdējo 5 gadu laikā uzņēmums ir izveicis masveida efektivitātes programmu, esam optimizējuši visus procesus, samazinājuši mūsu operatīvās izmaksas vairāk kā pa 25%, atlaist katrs trešais darbinieks. Kā rezultātā mēs esam noturējuši šīs izmaksas pozīcijas, bet nu visa inflācija, arī mūsu kolēģu tarifu pieaugums un elektroenerģiju cenu pieaugums, nu mums spiež šo tarifa stāstu uz priekšu. Un tad tarifu pieaugums kāds? Ja? Pirmkārt, mēs esam vienādojuši visas klientu grupas. Neatšķirīgi no tā, vai jūs esat mazais uzņēmējs, zemnieku saimniecība vai mājasaimniecība, viens pieslēgums ar vienādām jaudām, vienādiem parametriem visiem maksā vienādi. Tāpēc arī veidojas varbūt nedaudz dažādi šie pieauguma līmeņi. Otrkārt, mēs esam palielinājuši fiksēto maksu, samazinājuši mainīgo maksu. Mūsu pamata izmaksas ir fiksētas. Ja jums uzgāžās līnijai staps vai koks vai kas, mēs braucam viņu labot neatkarīgi no tā, vai jūs tērēt 100 kWh vai viena. Ja. Tā kā izmaksas ir fiksētas, tāpēc arī šī fiksētā bāze tiek celta. Ja. Trešais, jāskatās tarifs kopā. Gan šī fiksētā komponente, gan mainīgā. Bieži vien presē izskan viedokļa, man pieaudzis par, teiksim, x procentiem. Ja? Bet mēs neskatāmies šo otru, šo mainīgo sadaļu. Tā kā skatāmies abas divas lietas kopā. Un trešais, mēs esam ieviesuši arī šo speciālo tarifu tieši priekš klientiem, kas, nu, teiksim, ikdienā ļoti, ļoti maz patērē, nezinu, teiksim, vasarnīcas vai mazdārziņa un tā tālāk. Un tur šis fiksētās maksas pieaugums ir ievērojami mazāks. Varbūt mēs uzreiz arī konkrēti, lai piesietu acī kādus dažus konkrētus rēķinus, palūkosimies, mums te ir arī daži sagatavot no konkrētiem piemēriem šeit dzīvoklis. Tātad, ja jūs varētu pavērst skatienu aiz muguras. Mēs arī redzam šīs pozīcijas. Nu, kā jūs pats arī sacījāt, maksa tātad, pirmkārt par sadalīšanu, un otrs ir par pieslēgumu, jeb jaudas nodrošināšanu. Šī ir situācija tātad, vēl līdz izmaiņām, kur šī fiksētā maksa bija 1,24 eiro. Ja mēs skatāmies nākamo grafiku, tad jā, nu tagad tas ir 6
vairāk kā 6 eiro. Bet šabām, kā jūs teicāt, jāstāst kopā, bet nu, pēc patēriņa nu, tas kritums loģiski proporcionāli tik liels neiznāk, bet šim pašam pieaugumam nu, tad 280-350%, ja tajos procentos mēs rēķinām no 1 eiro līdz 6 eiro. Piemēram, arī nākamie grafiki, kas attiec uz dzīvojumu māju. Nu, te, protams, ir citi skaitļi, tie ir trīs fāzes. Protams, trīs fāzes pieslēgums arī ievada aizsardzības saprāta jaudas līmenis 20 ampēru, nevis 16, kas ir minimālais, kas bija iepriekšējā. Šeit mēs redzam arī no 4 eiro fiksētā daļa, nu, protams, mainīgu arī vērojam pieaug līdz vairāk nekā 18 eiro. Tad, nu, iznāk tas vidējais pieaugums, kas tiek tik iezīmēts no sadales tīkla puses ap trešdaļu, nu, viņš ir tāds nu, tiešām ļoti matemātiski vidējs, ja tāda vidējā temperatūra slimnīcā. Nu, īstenībā kaut kādām atsevišķām grupām, ja tā ir privāta māja vai jaunā projekta dzīvoklis, kurā ir nu, neizbēgami šīs trīs fāzes dēļ elektroplīts virsmas vai citām ierīcēm, nu, diezgan maz ko tur var mainīt vai optimizēt vai iegūt? Nē, nu, pirmkārt jāizvērtē tiešām ļoti daudz. Mēs redzam pēc savas datu bāzes, ka mums ir pie 80 tūkstošiem klientu, kas faktiski nepatērē nemaz elektroenerģiju. Ir pieslēgums un patēriņš ir nu, nula vai dažas kilovatstundas. Ja. Un šeit veidojas situācija, ja jūs esat, ne, teiksim, nu tā, rindā nākamais, jūs gribat veidot jaunu pieslēgumu, mēs esam spiesti jums atteikt, jo, nu, redziet, šeit mums ir rezervēts jaudas priekš klientiem, kas varbūt kaut kad sāks viņu patērēt, un mēs jums sakam, jābūvē jaunas līnijas, jauni kabeļi un tā tālāk. Tāpēc viens no tiem uzstādījumiem tas, ka maksimāli tās tīkla jaudas noslogos, un tāpēc arī šī fiksētā maksa, lai jūs tiešām pārvērtētu šīs pieslēgumu jaudu lielumu. Ja. Nu, ko šiem Pats, ieteiktu, es pats konkrēti es samazināšu savu pieslēgumu no 32 ampēriem uz 25 ampēriem, jo es zinu, ka nu, man nevajag 32 ampērus. Kā jūs to darīsiet? Jūs reiķināsiet pēc pašu savu sadales tīkla slodzes kalkulātoru visas elektroierīces mājās jā. Kopā, vatus? Un... Jā, jā, un varbūt tāds špikerīts. Tas ir vispārēji diezgan. Es paskatījos, nu, tur nav pirmkārt, tu nevar pievienot savas ierīces, otrkārt tur norādīts, ka individuāli, protams, tas ir jāvērtē kopā ar certificētu elektriķi, kas mums pateiks, vai tas aptuvenais aprēķins atbilst vai neatbilst. Nu, tad, ko teiksim šiem konkrētiem gadījumiem jūs ieteikt cilvēkiem? Nu, ja sarēķina, it kā var ar mazā kopējo jaudu iztikt, bet varbūt, ka iebrauks otrā grāvī. Jā, jā. Nu, ar vienfāzes pieslēgumiem ir situācija samērā vienkārša. Tur mēs paskatāmies, cik mēs gribam iekārtas vienlaicīgi darbināt, un tarifā mums ir arī šajās vērtībās pretim kilovati. Ja, tātad ampēru kilovati, mēs saprotam, ka, nu, teiksim, ja es vienlaicīgi darbinu tik un tik iekārtas, tad man vajadzīgs ir attiecīgs pieslēgums. Trīs fāzēs tas stāsts ir nedaudz sarežģītāks, jo šīs fāzes mēs pa savu mājasaimniecību, nu, teiksim, sadalām. Ja, teiksim, tēkam pie vienas fāzes, leduskapa pie otras. Ja. Un tāpēc nav, nu, teiksim, tāds vienāds špikers visiem. Ja. Pirmkārt, jābūt skaidrībā to iekšējo tīklu, nu, teiksim, atbilstību un tādu saprotamu izveidi. Ja. Nu, jābūt ir energopratīgākiem, jāskatās līdzi un nu, jā, jāskatās vidējais patēriņš. Bet tur riski nav kaut kādi, ka cilvēks, būdams energo, viņš domā, ka viņš ir pratīgs. Nu, izrādās, par īsu bija. Samazināju, pieteicu samazinājumu un tagad pēkšķi vienā brīdī, kas notiek. Jāceļ atpakaļ un tas Vālē. Jau vairs nav pa velti. Vālē ārā drošinātājs. No, diemžēl, ko nozīmē jaudas samazināšana, mēs braucam, mēs mainām ieved automātu. Ja jums bija 32, tad liekam 25, jo tas ir vienīgais veids, kā saprast, ka, nu, ka jūs esat aizšāvusi greizi, ja jums sāks isto automātu pēc tam ārā. Ja? Un ja jūs esat sapratuši to, tad mēs braucam pēc tam atpakaļ, un mēs atkal viņu mainām atpakaļ. Tas ir maksas pakalpojums? Tas ir maksas pakalpojums. Ap 80 eiro aizbraukt turpi vienreiz atpakaļ, un pēc tam atkal aizbraukt. Tur nav kaut kāda doma vai apsvērta vai tiešām iegramatot, ka saistībā ar šo tarifu izmaiņu kādu brīdi šo... Nu, maksu, nezinu, vai nu atcelt, vai samazināt kaut kādu buferu laiku dodot tiešām apsver cilvēkiem. Nu, tādas tīri cilvēcīgākas attieksmes. Jā, mēs par to, kā teikt, esam domājuši un skatāmies. Jā. Un kad jūs izdomāsiet? Jādomā ļoti steidzami. Jā. Nu, ļoti steidzami. Mēnešu laikā, nedēļas laikā, kā jūs izdomāsiet? Nedēļas laikā. Nedēļas laikā. Nedēļas laikā sadales tīkls pieņems lēmumu par to, vai iespējams šie pakalpojumi, elektromontieri vai kā, es nezinu, kā to nosaukt pareizi, varētu būt iespējams bez maksas? Bet tiešām aicinu no sākuma paskatīties iekšējos tīklus. Es pats uz savas, kā teikt, pieredzes es pārbaudīju, ka bieži vien šīs fāzes nav sabalansētas trīs fāzes klientiem un uz vienas fāzes ir, teiksim... Ziniet, es pilnīgi noteikti fāzes nesaprotu, un es pieļauju ļoti daudz cilvēku tādu kā es, kas ne fāzes, ne drošinātājs nesaprotu. Viņi ir, viņi darbojas, vai arī viņi nedarbojas. Bet vienreiz jāsavad tā saimniecība kārtībā ne tikai no fāžu būtības,
veselības, bet arī no drošības. Jo nu, skaidu lietas, tāpēc jau ir vajadzīgs meistars, vai ne? 30% no ugunsgrēkiem izceļās tieši no nepareizas elektrosistēmas. Tāpēc jau tā profesionāļa palīdzība ir nepieciešama, pilnīgi noteikti. Sakiet, nav tāda drusku negodīga šī situācija attiecībā pret tiem patērētājiem, kuri ir ieguldījuši energoefektivitāti, energoneatkarību, es domāju par saules paneļiem, kur šī pieslēguma jauda, cik es jaušu, ir vajadzīga lielāka, lai var vienkārši gan nodot tīklā, gan ņemt arī atpakaļ, no ka viņi paši piedalās enerģijas līdzražošanā, arī faktiski veicina kopējo valsts energoneatkarību un reiz arī zaļāku saimniekošanu, un tad naudas sots neiznāk kaut kādā. Es gribētu kliedēt mītu, kad sadals tīkls ir pret šo ģenerāciju. Mēs esam ģenerācijas lielākie draugi, ja tā varētu teikt. Mēs esam visus savus procesus veidojuši tieši tā, lai pēc iespējas vairāk un ātrāk varētu pieņemt šo ģenerācijas stāstu. Es domāju, ka pa pieņemšanas nodošanas jautājumiem nekad nevienam nav bijuši īpaši problēmas sadalas tīkliem. Dienas laikā mēs izsniedzam tehniskos noteikumus, dienas laikā pēc tam pieņemam ražošanā, tā ka mēs esam ļoti operatīvi. Bet jāsaproti tas, ka pat ja mums ir saules paneļi, mēs nepatērējam kilovatstundas patiešo, mēs lietojam tīklu. Mēs viņu īstenībā lietojam pat vēl vairāk nekā parastais klients, jo mēs viņam nododam elektroenerģiju, ņemam atpakaļ. Mēs neto sistēmā viņu nododam par cenu, kas ir saule, kad spīd, kad viņi nemaksā neko. Mēs viņu ņemsim atpakaļ novembrī, decembrī, tad, kad viņa iespējams maksās nevis 100, bet 200 un 300 eiro. Tā kā tur ir ļoti daudz aspektu apakšā. Tas nav ļoti vienkārši jautājums. Sarunas noslēgumā pavisam īsi arī gribējām pajautāt. Šodien premjers uz tikšanos izsaucas regulātoru vadītāju arī klimata enerģētikas ministru, lai runātu tieši par jaunajiem tarifiem un arī iespējams par iespēju tos varbūt tomēr mazināt. Kā jūs redzat no sadales tīkla pozīcijas šobrīd? Vai tarifu samazināšana pēc tam, kad regulātors tos jau ir apstiprinājis vispār ir iespējama? Nu, jautājums ir droši vien par tarifu metodoloģiju. Cik bieži mēs mainām, cik ātri, kādus, teiksim, kriterijus mēs ņemam vērā. Metodoloģija tika mainīta, ja nemaldos, šī gada sākumā. Un tad tika noteikti arī šie termiņi, cik bieži tiek tarifs pārskatīts. Ja? Mums bija diskusija tajā brīdī tieši, vai pārskatīt tarifu reizi ceturksnī vai reizi gadā. Mēs tā kā bijām pat vairāk uz reizi ceturksnī biežāk, bet nu, tas nozīmē uz abām pusēm. Gan, ja viņš aug, viņš mainās biežāk, gan, ja viņš krīt. Tur, protams, ir stāsts par administratīvo slogu, jo regulatoram jāizskata un mums jāiesniedz un tā tālāk. Otrs aspekts ir, ka tomēr šis tarifs staigā arī uz negatīvajā variantā, uz augšu biežāk vai uz leju. Ja? Mēs izvēlējāmies kopīgi gadā reizi pārskatīt, bet ir iespēja to darīt ātrāk. Un, protams, ja elektrības cenas krīt, mums krīt arī izmaksas un mēs varam tarifs pārskatīt ātrāk. Un tas droši vien ir jautājums, ko regulators skatīs un domās. Un mēs esam viennozīmīgi atbalstoši. Jā, jūs kā uzņēmums neiebildīsiet? Nē. Mēs vienmēr esam par to, lai klientam būtu pēc iespējas labāks un lētāks mūsu pakalpojums. Un atgādināšu skatītājiem, kā jūs minējāt nedēļas laikā, sadales tīkls arī izlēms, ka iespējams elektromontieri varētu kādu laiku par brīvu sniegt savus pakalpojumus. Tad, ja slodzi tiek samazināta, atjaunošanai atpakaļ uz lielāku līmeni. Izskatīsim, kā mēs varam nākt pretim. Sandis Jansons, sadales tīkla valdes priekšsēdētājs, liels paldies par sarunu. Paldies.